kur vēl augstāk tiekties? Nu, kur? Nu, tas taču bija tāds kosmos atbraukt no Gulbenes un tādā starptautiskā turnīrā ar 5 valstīm izcīnīt zelta medaļu. Mana mīlestība pret sportu jau parādījās pirmajā klasē. Pat, es domāju, ātrāk, pat vienu gadu pirms pirmās klases, kad es vēl nedrīkstēju iet skolā, bet bija pirmai klasē kross skriešanas skolā. Un mama mani pasauca uz to, tā kā mana mama bija skolotāja tajā skolā, ne sporta, bet bija skolotāja, tad mani pasauca no mājām speciāli, lai es varu izskriet krossu kopā ar pirmklasniekiem. Un tā bija manas pirmās sacensības, kuras izcīnīja 3. Vietu starp pirmklasniekiem, būdams vēl gadu jaunāks. Un tad mans sports attīstījās ar to, ka tas kļuva par mīļāko priekšmetu. Un tas nebija tikai es viens, visi klasē, visiem klasē patika sports. Un visi gaidīja to sporta stundu, kad varēja visi kopā aiziet uzspēlēt futbolu, basketbolu un izskrieties. Par ko man ir, piemēram, patreiz žēl, jo es arī esmu patreiz pēc izglītības sporta pedagogs, un ir žēls, ka skolēni to priekšmetu skolā ir zaudējuši. Tad tagad ir tās svarīgākās citas mācības, un neviens negaida, kad nu būs sports. 20-30 gada laikā sporta loma skolās ir ļoti kritusies. Cīņa man sākās 5. Klasē, kad es starbrīdī dzirdēju, kā vecākās klases puiši runāja, ka viņi braucot uz treniņiem, ja nemaldu uz karatē vai boksu, bet nu, tā noteikti nebija brīvā cīņa. Un tajā brīdī, ejot garām, es piegāju klāt un vienkārši pajautāju 4-5 klases vecākiem pušiem, kur jūs runājat par treniņiem, par boksiem. Tad viņi teica, nu, ka Gulbenē pretī policijai ir bankas māja un apakšā pagrabā tur notiekot treniņi. Un ar to informāciju man arī pietika. Pats devos ar autobusu uz pilsētu, aizgāju uz policiju, pārgāju pāri ielai, nogāju pagrabā un tur mani sagaidīja mans pirmais treneris Dzintars Abakoks. Kurš pateica treniņu otrdienās, ceturtdienās, sestdienās, es sagaidīts. Un tā arī sākās mana cīņa, dzīve, cīņa. Es pats esmu dzīvoju 13 km no Gulbenes, Beļavas pagastā Pilskalns. Un tur bija tāda maza lauku skoliņa, un 13 km pa zemes ceļu vajadzēja nokļūt līdz Gulbenē. Un autobusu uz turieni gāja, bet pēc treniņa jau autobusus negāja. Un tad man bija tāda veiksmīga stratēģija. Es atradu visus tos no tā ciema cilvēkus, kurš tajā dienā, apmēram tajā laikā, beidz darbu. Un tad jau pie viņa darba vietas stāvēju gaidīju, lai mani aizved līdz laukiem atpakaļ. Kā vienkārši es nepadevos cīnīties, turpināju visu laiku to sporta veidu nodarbotojies. Un nevienā brīdī man nebija tā, ka jā, es tagad izcīnīšu kaut kādu uzvaru, jā, tad es kļūšu pa profesionālu cīkstoņu. Vienmēr man galvā bija tas, ka es vienmēr domāju kaut kādas karjeras iespējas, domāju par studijām, domāju, ka attīstīties. Bet bija viens mirklis acīs, un tu saproti, es taču man jau 24 gadu, un es neko citu kā ar cīņu sporta veidu ar nenodarbojos. Un man jau ir 36 gadi, un vēl projām esmu cīņā, un netieku no tā apļāra. Šogad es vēl cīnījos Vācijas Bundeslīgā, tāpēc es esmu arī, var teikt, aktīvais sportists. Jau Vācijas Bundeslīgā es cīnos 14 gadus, un vēl projām mani tur kā saka, ņem, dot līgumu, un es tur arī sportoju. Ja mēs ņemam no Latvijas pat tagiem vadošajiem cīkstoņiem, viņiem ir grūtāk dabūt līgumu kā man. Pieklājīgais vecums aiziet šo sporta veidu ir mans vecums patreiz. Pats pareizākais, nu, kad, nu... Bet, nu, grūti sev. Tagad jau sākās tā spītība, kad tu cīnies, kad tu... Rupi teikot, nu, negribi atzīt, ka tu jau esi vecs. Un tad tu sāc gudrāk trenēties, vairāk par sevi domāt, lai vēl vienu gadu varētu iziet un pacīnīties. Lai sajustu to garšu, ka tu vēl vari pieveikt pretinieku. Iznākšana arēnā tas ir viens no tādiem smagākajiem mirkļiem, jo tas uztraukums, kurš tevi ēd no iekšpuses,
Es domāju, par to var rakstīt grāmatas, kā tu sāc pamazām. Ne no kā sāc sevi šaubīt, sāc parādoties uztraukumu, tev paceļās pulss. Paceļoties pulsam, pēc kāda noteikta laika tev sāc, kā saka, žāvāties. No uztraukuma tu sāc mazliet nogurs, tev parādās bezspēks. Kā tev parādās maziņš bezspēks, uzreiz domā, es laikam neesmu izgulējis, es laikam slikti gulēju. Jūta parādās bezspēks, a patiesībā. Tu esi tieši tāds pats, un ja tu sevi galvā turpini, jā, man ir slikti, vai jā, šodien laikam nebūs īstā diena, tad tu sevi arī nolaidīsi lejā. Bet ja tu sāksi tev ieskaidrot, ka tas ir normāli, tas ir normāls uztraukuma efekts, ka rodās minimāls, minimāls nogurums, ka tas ir vienkārši tas iziešanas arēnas mirklis. Bet tajā brīdī, kā ir svilpe, pat ja tev sāpēja kaut kur kaut kāda mikrotrauma, kad ir svilpe, tāpēc pēc svilpes tu pat aizmirsi, ka tev kaut kas jau sāp. Tu ieslēdzies, sasprindzinies un cīnies. Motivē uzvaras garša pēc tam. Tas pēc tam, ka tas viss beidzās, ka tu jau iepriekšējās dienas to stresu sāki ņemt, aizgāja līdz sacensībām, ka tu gribēji padoties. Domā, kāpēc man to vajag, prieš kam? Es taču tik dzīvē ir tik daudz vieglākas lietas, ko darīt. Bet, kad tu nocīnies un tu uzvari un tu pēc tam sēdi un saproti, jā, tas ir mans, kad tu saņem to endorfīnu devu pēc tam savu garšu atpakaļ. Jā, es atceros savu pirmo uzvaru, pēc kā es jutos pārēm laimīgs. Es sāku 5. klasē nodarboties ar cīņu. Un mēs braucām, laikam, jau 6. klasē uz Rīgu, uz tādus Paulu Budovska starptautisko turnīru, kur piedalījās vairāk kā 5 līdz 7 valstīm. Vidēji no 200 līdz 400 dalībnieku. Ļoti tāds liels turnīrs, kurš aizvadās arī vēl projām. Un tad divus gadus braucot, mēs neviens neizcīnījām medaļas. Un pēc 3. gada, laikam, es jau biju 8. klasē vai 9. nemaldos, es braucu no tā turnīra mājas un izcīnīju pirmo medaļu. Man bija sajūta, nu kur vēl augstāk tiekties? Nu kur? Nu tas taču bija tāds kosmos atbraukt no Gulbenes un tādā starptautiskā turnīrā ar 5 valstiem izcīnīt zelta medaļu. Nevis atkaut otro, trešo, bet zelta, kad atbraukt pārliecinoši. Un es atceros to sajūtu, ka es braucu autobusā. Un tad mums nebija telefona, vienkārši skatījies autobusā pa logu un domā, nu jā. Bet es esmu tāds čālis, kā es to varēju izdarīt. Vissaldākā uzvara manā dzīvē bija tomēr Eiropas čempionāts junioru vecumā U20 Serbijā, kur mēs aizbraucām no Latvijas vienā no retākajiem gadiem un gandrīz pilnā sastāvā. No Latvijas 6 mūsu pārējie komandas biedri zaudēja visi pirmajā cīņā. Un es vienīgais uzvarēju visas 5 cīņas. Un izcīnīju Eiropas čempionātu titulu. Un tas tā liekas, varbūt, nu jā, uzvarēju, bet tas bija pa 30 gadiem otrais tāds rezultāts vīriešu konkurencē Latvijai. Un neviens, arī es pats nekad neticēju, ka es vispār varu tādā līmenī cīnīties, jo es nebiju. Ja tu vari uzvarēt Eiropas čempionātu, tad tev jau iepriekš, pusgadu iepriekš kaut kādi turnīri jāuzvar augstākas klases. Jau iepriekšējā gadā jāparāda tu otrā, trešā vieta, bet man nebija tādu rezultātu. Es nekur nebiju tik spēcīgu starptautiskos turnīrus vinnējis. Kā teikt, kā melnais zirdziņš atbraucu, visus uzvarēju, ielēcu tādā augstumā, kā saka, uzlēcu augstāk par savu pēcpusi un izcīnīju šo zelta medaļu. Tā bija mana saldākā tāda. Tagad ikdienā es trenēju jau pirmām kārtām Latvijas titulētāko cīkstosni Anastasiju Grigorjevu. 2016. gadā, kad es pabeidzu oficiāli sportista karjeru Latvijas Omskajā vienībā, 17. gadā tieši 17. gadi mani uzaicināja Anastasija Grigorjevu par treneri, un es vēl projām jau 6 gadus strādāju ar viņu. Ar viņu strādāt ir, protams, nevar salīdzināt ne ar vienu, jo viņa jau bija jau augstas klases sportiste, un viņa zina, ko dara. Ar viņu, kā saka, nav jāauklējās. Viņa ir profesionāla, viņa jau bija profesionāla, un ar viņu ir, kā saka, tikai
iet vienam pēc otra līdzi un darboties. Bet paralēli arī strādāju sporta skolā, kur darbojos ar bērniem. Nu, un bērni nekad nebija iedomājis, ka man būs tas pedagoģiskais skatiens un vēlme vispār tiem bērniem strādāt, bet tie bērni tomēr, viņi kā saka, piesaista pie sevis, un ja tu tie 30 bērni tev tagad apkārt ir un viņi trenējas, tu arī nevari tā paņemt un aiziet projām no viņiem. Nu, tie ir tas mūsu tagad nākamais mans un manu kolēģu darbs, un ar viņiem trenēties vairākus gadus un cerībā varu kāds izaugs par augstskolas sportu, bet galvenais, lai viņi izaugs par labiem cilvēkiem, un kad viņi izaugs, lai viņi atcerētos, ka jā, mums bija treneris, kurš kādreiz kaut ko pamācīja, iestāstīja, pateica, tas ir labi, tas nav slikti, un galvenais, lai viņi izaugs labi, kārtīgi, krietni vīrieši un arī meitenes. Tad, kad mani ievēlēja pa federācijas prezidentu, Grigorieva bija federācija jau kā nesusi laurus jau vairāk kā 10 gadus. Tad bija top atlēte un mani ievēlties arī bija viņas treners. Un visi, protams, no malas runājot, nu jā, Grigorieva beigs sportot. Nu, kas tad tai federācija būs, kur būs jaunās sportisti, jo neviena jau nav un arī neizskatā kāds būtu. Bet mēs nevaram paredzēt to, kā nav. Vienkārši pēkšņi nākamajā gadā mums, un tas nav arī kaut kāds mans nopelns, tas vienkārši sportisti izauguma parādīja. Jurki Jānis izcīnīja bronzas medaļu Eiropas čempionātu, Amīrovs izcīnīja, tagad Zeidlera mums izcīnīja visu medaļu. Es baidos visus tagad saukt, lai kādu palaistu garām. Mamedova Ramina, Ivars Samušonaks. Un tā kā saka, visi domā, ka nekā nav, bet beigās tie cilvēki parādās. Un galvenais, tad, kad viņi kaut ko parāda, dot viņiem tās maksimālas iespējas, cik mēs varam no Latvijas Olimpiskās vienības, no Olimpiskās komitejas un no federācijas, lai viņiem būtu tā vēlme turpināt trenēties. Un tagad ir atkal tas stāsts. Es jau esmu federācijas amatā 5 gadi, un šos, kurus nosauc, arī jau daudzi saka, ka nu jā, kas būs tad pēc viņiem? Vairāk neviena nav. Un būs viens mirklis, un būs nākamā zvaigzne, nākamais, kā saka, tīradnis, kurš sevi parādīs. Vienkārši viņi ir jāsagaida. Es esmu laimīgs cilvēks, kad nav depresiju laiks, tad es esmu ļoti laimīgs cilvēks, bet rudens depresija katru gadu jau pēdējos 15 gadus ļoti jūtama, kad nāk tās drūmās dienas, bet ikdienā es domāju, ka esmu ļoti laimīgs cilvēks, bet ļoti laimīgs cilvēks.